Dziesminieki bija tie, kuri vēl pirms atmodas pamodināja mūsu tautas pašapziņu. Viņu balādes tauta dziedāja līdzi un jā, tās kļuva par tādu kā pašu vērtību sistēmu, kā tautas dziesmas. Un šogad dziesminieki jau sesto reizi atkal pulcējas kopā un no 7. Līdz 9. Augustam ikvienu aicina uz Jaunpiebalgas novada dabas saimniecību Lielkrūzes, kur notiks Vislatvijas dziesminieku saiets. Ar dziesminiekiem tikās Ilze Strenga. Es eju tur, kur saule aust, un man liedz ir ļoti laba tukša soma, uz kuras var arī snaust. Jā, mēs dziedam pa visu par lielo dzīves prieku, un mīlestību un brīvību. Un galvenais par to, ka es domāju, ka ļoti daudz cieta par to, ka apziņas brīvība ir svarīgākā. Ka no tās, no apziņas brīvības arī sāks arī tā mūsu fiziskā materiālā brīvība. Vislatvijas dziesminieku saiets ir tā mūsu pašapziņas zīme, kur šajos gados tikai stiprinājusies. Jaunpiebalgas novada dabas saimniecībā Lielkrūzes 7. Augustā sabrauks vairāk nekā 100 dažādu paaudžu dziesminieku. Tā sajūta ir tāda, ka tad, kad visi tur sabrauc, un mēs visi kļūstam tik vienlīdzīgi. Tas ir tik vienlīdzīgi, jo atšķirība jau nekāda nejūta. Jo man pienāk tāds cīmās, viņš man kā jums tur augšā. Bet tas ir tā, ka tas salējās tā kā tāda viena ģimene visu. Ieskaitot ne tikai dziesminieks, ieskaitot visus, kas tur ir sabraukuši. Tas ir tāds viens veselums. 5. 7. Augusta vakarā pirmais liela koncerts, bet pusnaktī tradicionālā nakts sadziedāšanās pie ugunskuriem. Šogad iedegs tautas dziesmu ugunskuru, autordziesmu un dzejas ugunskuru, un ugunskuru, pie kuras skanēs repertuārs bez robežām. Šobrīd vairāk viss tā grozās ap Liepāju, bet mēs jau domāju, ka sarosīsies arī pārējiem. Nē, tik traki nav, ir Vidzeme, ir Liepāja. Pat no Latgales arī. Būs arī no Latgales, jā. Šobrīd ir tā, kad nu, ap 100 dziesmniekiem jau ir tā kā pieteikušies jau saietam arī. Un redzēs, tur jau vēl varbūt arī izmaiņas, jo kaut kas atbrauks, kaut kas neatbrauks, bet nu, tā kustība sāka, kā teikt, pieņemt apmērus. 8. augusta priekšpusdiena atvēlēta radošām darbnīcām un dzīves ziņas nodarbībām. Atvēršanas svētku svinēs dzejas grāmata Tur dzimušais. Krājumā apkopota dzeja, kura radusies dziesminieku saietos. Tāpat kā pirmajos folkfestivālos, ko Juris Vilcāns kādreiz padomu laikos jau sāk organizēt, kad miļu ārkārtīgi daudz cilvēku. Mēs toreiz pat Jelgavas pirmajā folkfestivālā mēs izcīnījām, ka nav metro, nebrauc no pusmaskavas šeit celt Rīgā metro. Ja domāju, es padomu laikos. Nu jā, un dzejnieki arī piedalījās. Un arī tagad ir tā, ka starp dziesminiekiem ir arī dzejnieki un valodnieki. Es atceros, kā pēc pirmā saieta, bija pirmajā saietā, vai ne? Viss atvērās. Vienkārši tas bija tāds lādiņš, kad to vajag, kas tautai vajadzīgs šī alpas vaigā. Viņai vajag iztaisnot to muguru, beidzot, cik var. Par dziesminieku saietā var kļūt tik viens, tikai jāatvēr dvēseli un jāsaplūst ar dabu. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.